Re, viss ēters ir te! Pēc divu gadu pārtraukuma lieldienas šogad beidzot varēsim sagaidīt plašākā lokā, protams, ievērojot piesardzību. Šajās dienās viesojāmies Kapseļu ielas bērnu namā, par kuru panorāmā esam stāstījuši vairāk kārt, un kopā ar bērnu nama direktori aktualizējuši tematu par bez vecāku gādības palikušajiem bērniem, kuriem ļoti vajadzīgas īstas mājas. Kapseļu ielā pēc ilgāka pārtraukuma notika pirmais atvērtais pasākums, kur mērķis iepazīstināt sabiedrību ar šiem bērniem un atrast viņus uzņemošās ģimenes. Turpina Vita Anstrate. Uz dzīvās uguns vārās lieldienu olas. To gatavošanā un krāsošanā iesaistījušies Kapseļu ielas bērnu namā dzīvojošie bērni. Pēdējo divu gadu laikā šis ir pirmais pilnībā klātienē sarīkotais atvērtais pasākums. Iespējas satikt bērnu nama bērnus, dāvāt viņiem savu laiku. Bet lielais mērķis – vēl vairāk nekā 20 bērniem atrast mīlošas ģimenes. Šodien mums ir lieldienas, lieldienu pasākums bērniem, arī darbiniekiem, un kāleži mums arī ir tādi atbalstītāji, kuri mums atved piepūšamās atrakcijas, bet tas lielākais prieks ir tas, ka mēs visi kopā šodien esam gatavojušies šim svētkiem, krāsojot oliņas. Mēs ļoti ceram, ka ar šo pasākumu mēs varēsim atvērt vēl, sabiedrībai šos vārtus vaļā, un mēs atkal esam atvērti. Tāpat kā citiem bērniem, arī Tomam visvairāk interesē piepūšamās atrakcijas un laiks, ko var pavadīt kopā ar visiem tiem bērniem, kas šurp atbraukuši ciemos. Gan no sociālās aprūpes centra Teika, gan no ģimenēm, tie ir darbinieki un brīvprātīgo bērni. Bet Tomu direktoru uzteica kā lielu palīgu svētku radīšanā. Ko palīdzēja, ko darīja? Krāsoja olas, sīpomizās. Skaistas sanāca? Jā. Atvērto pasākumu apmeklēšana var būt pirmais solis, lai iepazītos ar šiem bērniem, un kas zina, var būt arī laimīgas iepazīšanās. Šādā ceļā bērniem ir izdevies atrast ģimeni. Lai nāktu šo pasākumu, nav nepieciešams brīvprātīgā status, un viņi var tādā brīvā gaisotnē iepazīties ar bērniem. Šādos pasākumos arī bieži vien nāk ģimenes ar bērniem. Ir dziesmas, rotaļas un kopā būšanas prieks. Kā maziem, tā lieliem iecienītas ir olu kaujas. Nu, priecīgs lieldienas. Priecīgs lieldienas. Mani olu bez citrā. Vita Anstrate, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.